Pirmā Latvijas digitālās autošosejas sacensību sezona tuvojas noslēgumam. Piektais posms tiks aizvadīts Nīderlandes trasē Zandvoort jau 25. aprīlī. Šajā video tev tiek dot unikāla iespēja noskatīties iepriekšējā posma uzvarētāja Gunāra Razgala padomu, kā pieveikt izaicinošo Nīderlandes trasi. Pirmā līkuma bremzēšanas zona ir smagākā šajā trasē pie 100 metriem no 5. līdz 2. ātrumam. Es ņemu nedaudz plašāku trajektoriju un vēl apex, lai būtu lielāks ātrums līkuma izejā, tad turos pie kreisās malas priekš nākamā līkuma, gaida, kamēr kerba būs gandrīz beigusies, bremzēju 3. ātrumā, izvairos no iekšējās kerbas, un tad vēl vienu ātrumu zemāk, vēl vienu plašāku joslā un vēl apex, lai man būtu lielāks ātrums šajā nākamajā posmā. Taču šajā pilnās gāzes posmā es turos trases iekšmalā, bet nelietoju kerpas, jo viņas ir diezgan stāvas un vēl traucēt mašīnas balansu. Pēc šiem diviem līkumiem nāk pati grūtākā bremzēšanas zona, jo asfalts ir ļoti nelīdzens, bremzē, kad kerpas beidzas uz 4. ātrumu, turos labajā malā un tad pamazām atgriežos uz kreiso priekš nākamā līkuma. Trase šeit vēl nedaudz atveras, es turos 4. ātrumu pāri kerbām. Un tad nāk divi līkumi, kurie ir ļoti plati, trešais ātrums, maksimizēju rādiusu, lai saglabātu mašīnas ātrumu. Un tad nākamais līkums ir diezgan līdzīgs, tikai otrā virzienā, bremzē, kad zeltnā mašīna vairs neredzu, un uztur ātrumu ar pēcies pie lielāku rādiusu. Taču šajā nākamajā taisnē es nepārslēdzu uz 5. ātrumu, jo uzreiz pēc tam sākas bremzēšanas zona, tieši pie 100 metriem, bremzēju uz 2. ātrumu un braucu pāršai stāvai kerbai. Tad turos nākamajā līkumā iekšmalā, bet aizmugurē var ļoti viegli izslīdēt šeit. Un tad vēl viena īsa taisnība līdz pēdējai bremzēšanas zonai pie 50 metriem. Bremzē līdz 3. ātrumam, mēģinu izmantot iekšējo kerbu, jo viņa ir diezgan plakana šeit. Līkuma izejā mašīna var izslīdēt, tāpēc uzmanos. Un tad pēdējais gabals pilnā gāzē turēties pēc iespējas tuvāk iekšmalai un minimālu stūres griešanu. Un tad tas arī ratis apkārt Zandvortai. Reģistrējies posmam un vairāk par sacensībām uzzini www.emotorsport.lv.